Rezervēt seansu Riga Brain ir pavisam vienkārši. Un es parādīšu, kā to visvienkāršāk izdarīt. Tātad jūs esat pirmajā mājaslapā, pirmajā lapusē, un pirmreizējo seansu jūs varat rezervēt šeit, un, ja vajadzīgs regulārais, pabrauciet lejā un pierakstīties uz regulāro seansu. Nu, apskatīsimies, kā mēs varam norezervēt pirmreizējo seansu. Spiežam šeit. Atverās mums Riga Brain rezervācijas sistēma, un mēs varam izvēlēties vai parasto seansu, regulāro vai pirmreizēju. Mums ir pirmreizējais seans. Spiežam šeit rezervēt, un mēs varam pirmo pieejamo, un te varam izlaist atsauksmes, spiežam tālāk, un te mums parādās laiki, kuros ir pieejami. Piemēram, nospiežam 15. Mēs varam rezervēt 7. no rīta. Tā pārāk agri, apstāmies citu. Nu, 11. ļoti, ļoti piemērots laiks. Izvēlamies laiku 11. Tālāk, viņš tad izvēlēs pakalpojums. Tad jau vieta, kurā vietā tas notiekās. Laiks, cena. Un mēs varam, ja esat jau reģistrēti, varat pieslēgties. Varat ievadīt šeit datus paši. Vai arī nospiest ieiet ar Facebook kontu. Es nospiedīšu ieiet ar Facebook kontu. Un liek jau mani dati, visi tiek savadīti automātiski. Un, ja es gribu atgādinājumu īsiņu, es nospiešu šeit, ķeksīti. Spiežu atkal tālāk. Un tad jau man viss apkopojums atkal ir pakalpojums, pie kā, telpas, laiks. Ja es vēlos vēl kādu rezervēt, jau piemēram nākamo regulāro seansu, spiežu šeit. Ja vēlamies noformēt, tad jau šeit rakstīts, jūsu rezervācija vēl nav apstiprināta. Spiežam noformēt pirkumu. Un šeit jau ir mūsu dati ievadīti vai personīgie mani dati. Ja izvēlās maksājuma veidu, mēs varam maksāt ar karti vai ar PayPal tagad, vai samaksāt vēlāk skaidrā naudā ar kartiņu uz vietas, bankas karti vai ar pārskaitījumu. Izrakstot vai saņemot rēķinu pēc apmeklējuma. Līdz tam šeit paliek samaksāt vēlāk. Izmaksājas samaksāt tagad, būs šīs iespējas. Samaksāt vēlāk. Atcelšanas noteikumi svarīgi, ja, kad mums strādā tas, kad 24 stundas pirms seans var bez maksas atcelt. Ja vēlāk, tad tas tā kā jūs nopirkuši teātra biļeti vai vilciena biļeti, tad vai lidmašīnas biļeti, tad vienalga pasākums notiek un speciālists ir gaida jau šajā te laikā. Un lietošanas noteikumiem var iepazīties. Un es piekrītu visam šai informācijai, ko esmu iepazinies. Un tikai tagad mēs spiežam apstiprināt rezervāciju. Un līdz ko mēs redzam, rezervācija apstiprināta. Mēs redzam, mums ir rezervācijas numurs. Un arī uz mūsu e-pasta ir nosūtīts rezervācijas nosacījumi, pirmā, kā mums labāk un ātrāk atrast. Un tikai tā, ka mēs esam saņēmuši šo apstiprinājumu, protams, varam paskatīties, vai nav iekritis pie mēstulēm, bet mums jāsaņem šāds apstiprinājums, tas apliecina, ka mums rezervācija ir un patiešām mēs jūs gaidām. Mēs varam arī izdrukāt šo lapu vai atgriezties galvenajā lapā. Un varam, protams, dalīties. Es arī padalīšos ar to savā Facebook lapā. Es nākšu uz Riga Brain publicēt Facebook. Lūk, tik vienkārši. Tiekamies seansa laikā. Kā rezervēt regulāro seansu? Tad atkārtot. Spiežam uz pierakstīties uz regulāro seansu pirmajā lapā rigbrain.com mājaslapā. Un mēs atkal aiziem uz rezervācijas sistēmu uzreiz. Mēs esam esošais klients. Mēs varam pieslēgties, ievadīt savu e-pastu paroli, nu, e-pastu un paroli. Ja mēs paroli nezinām, tad mēs varam ievadīt vienkārši e-pastu un aizmirst paroli. Mums atnāks jauna parola uz mūsu e-pastu, mēs tiksim iekšā. Tā, skatāmies, vai mēs izvēlamies kādu no treneriem, vai izvēlamies pirmo pieejamais. Un spiežam tālāk. Un tad mums jau ir kalendārs, kur mēs varam izvēlēties, piemēram, 27. un mēs varam izvēlēties sev piemērotu laiku, piemēram, agri no rīta. Un atkal mēs
Vai nu pieslēdzamies, ja mums ir nospiežot šeit, varam ievadīt šeit e-pastu, un ja mums nezinām savu paroli, nospiežam aizmirst paroli, uz mūsu e-pasta atnāks pieslēgšanās vai iet ar Facebook kontu. Un atkal braucam uz leju. Ja mēs gribam mainīt paroli, mēs varam šeit nomainīt viņu sev. Vai, ja vēlamies saņemt atgādinājumu, īsiņu par apmeklējumu, spiežam tālāk. Un pievienot vēl kādu regulāro rezervāciju, spiedīsim šeit. Tad atceramies noformēt pirkumu. Un varam pārliecināties, vai pareizi ir datums, laiks, viss ir izvēlēts. Par maksājumu mēs zinām. Manā gadījumā šeit man bija maksājuma kredīts, un te parāda, cik man kredīti palikuši. Bet arī, ja nē, šeit būtu iespēja vai no skaidrā naudā, vai kartiņa, vai ar samaksas vietas. Un atcerieties, ka tieši 4 stundu laikā mēs nevaram atcelt seansu bez maksas, tad mēs varam zaudēt savu kredītu. Tā, un spiežam, mēs piekrītam apstiprināt rezervāciju. Un rezervācijas apstiprinājums mēs varam izdrukāt vai atgriezties galvenā lapā. Vai ievietot savā Facebook, padalīties citiem. Paldies!